Sveiciens visiem, kas gaidīja Lightstāv! Esam parkā! Laba un jau tradicionāli ierasta vieta dažādiem tehnoloģiju jaunumiem. Tieši tādēļ šoreiz sākšu ar interesantiem, ātriem un noderīgiem jaunumiem. Tehnoloģiju inženieri nodarbojas arī ar ko citu, ne tikai jaunu vietāruņu un fotoaparātu izgudrošanu. Lielbritānijas iedzīvotājs Nigels, kurš pirms 6 gadiem nelaimes gadījumā darba vietā zaudēja savu labo roku, nu iemēģina jauno B-Bionic 3 mehanizētā roku, kuru mēs šķiet esam redzējuši filmā par Terminatoru. Slavenā Apple kompānija nesen prezentēja savus jaunumus, un viens no tiem bija iPad mini planšetdators ar nepilnu 8 colu ekrānu. Un izskatās, ka ķīnieši to sadzirdējuši pietiekam ātri, jo praktiski vienlaicīgi viņi ir prezentējuši savu Goopad, kas izskatās teju identiski un darbojas uz iOS un līdzīgā Androida. Turklāt maksās tikai nepilnu $100. Kas tas ir? Protams, Rēņa pieminētais rudens jaunums, un šoreiz tā ir hibrīdkamera no Sony. Jāsaka, šī kamera ļoti līdzinās mums jau ierastajiem ziepstraukiem, tomēr tā ir aprīkota ar daudz papildu funkcijām. Man personīgi liekas, ka šī kamera ir ļoti ātri darbīga, jo ar to var ātri un ļoti labi fotografēt. Turklāt bildes sanāk asas un precīzes. Bet kas vēl šajā kamerā ir tāds ievērības ķienīgs, par to mums pastāstīs eksperts Juris. Jo Juris ar fotoaparātiem ņems jau vairākus gadus, līdz ar to viņš pat gan fotografē, gan arī testē kā tehnoloģiju eksperts. Pie manis šodien ir nonākuši divi fotoaparāti no Sony – NEX 5R un NEX 6. Šie abi ir tā saucamie hibrīdi fotoaparāti, kas ir ziepju trauks ar maināmiem objektīviem. Principā ļoti gudras fotokameras, kas piemērotas gan pilnīgajiem iesācējiem, gan arī tiem, kas prot pielietot arī manuālos iestatījumus. Kameras bildētspējas ziņā ļoti līdzīgas, taču NEX 6 modelim ir iebūvēts zibspuldze un optiskais skatu meklētājs, kur NEX 5R modelis pretī liek vienu skārienu vadības ekrānu. Taču autofokus abām ir vienlīdz zibenīgs. Bildēju tagad burtiski ar šo fotoaparātu rallīju, ja? Mašīnas tev iet garām, viņš principā neizpludina gandrīz nevienu mašīnu. Tu kā bildē tā ir. Bet galvenais, kas ir labi, viņš arī aptumšotās telpās ļoti ātri strādā. Nav tā kā citiem fotoaparātiem, ka viņš meklē ilgāku laiku, tu asumu, nē, tu kā spieta praktiski uzreiz ir. Un bildēšanas ātrums viņam sasniedz līdz pat 10 kadri sekundē. Ja? Mūsdienās cilvēki negrib iedziļināties problēmā. Tur spilgta gaisma, te ēna, kā man tagad nobildēt, ko man te griezt, nē. Es vienkārši uzlieku inteligentu auto, nobildē un bilde ir. Tas ir, man liekas, pats galvenais fotoaparātos. Vai tev nav jādomā, ko te man grozīt, un pa to laiku saule jau norietējusi. Ja? Te vienkārši tu ņem un bildē, un bilde būs. Un visas pogas gan vienam, gan otram ir izvietotas uzreiz pa ķērienam. Jo vajag ātri nomaina funkciju un tā tālāk. Viņiem ir gan šie NEX objektīvi, gan viņiem, teiksim, ir tās pārējais, ka var lietot visu, kas ir Sony, Carl Zeiss optika, visu rindu. Sākot ar šiem fotoaparātiem strādāt, bija ļoti interesanti tie efekti, kas viņos ir iekšā. Viņos viņu nebija vispār tukši. Izrādās, jūs piereģistrējaties Sony mājaslapā, un kā pluginus, kā papildu programmas, jūs varat lejuplādēt un ielikt fotoaparātā, ko jums vajag. Kameras, kā jau mūsdienās pienāks, ir aprīkots arī ar Wi-Fi atbalstu, kas ļauj tās attālināt vadīt ar viedtālruni un kas nodrošina arī iespēju veikli pārsūtīt uzņemtos attēlus uz datoru vai pat iepublicēt Facebookā. Taču pasaulē nav ideāla tehnikas vienība, kurām nebūtu arī kādi trūkumi un nepilnības. Kādi mīnusi piemītu šīm Sony fotokamerām? Plugini, jeb spraudņi, kas ir viņam instalējami klāt, ja? Varētu būt bišķi smalkāk izstrādāti, jo ir dažādas nianses, dažādi gaismas apstākļi, kur HDRs ir pārspīlēts, piemēram. Ja? Tas pašas krāsu nobīdes kaut kādas rodas. Teiksim, grūtākos gaismas apstākļos, kad ir viendabīgs, nav kontrastains vairs. Vakars jau saule ir gandrīz norietējis, viss pelēkāks, tad arī viņam detalizācija pazūd. Juri, kam tu ieteikti šīs fotokameras?
sākot no cilvēka, kurš vispār negrib uzdot jautājumu, kāpēc tas tā notiek un tā tālāk, ja? Beidzot ar to cilvēku, kas tieši interesējas par to, ko es varētu ar roku pamainīt, pats izdarīt, tad viņš dar jebkuram. Pats galvenais, kas viņam ir, viņš atbilst tam kritērijam. Izvilku, nospiedu, bildi ir. Galvenais ir. Kā konkurents šīm Sony kamerām pretī liekam nākotnes parka nesen testēto kompakt kameru ar maināmiem objektīviem Olympus OMD EM5, kas izceļas ar izturīgāku metāla korpusu, plašākiem scēnu režīmiem un kamerā iebūvēt matrices stabilizāciju. Taču Olympus konkurents ir smagāks un arī dārgāks. Šodien tas arī viss. Pēc nedēļas nākotnes parkā atkal kārtējie jaunumi, kāds noderīgs padoms un, protams, arī tests. Šoreiz tas būs muzikāls un mūsdienīgs tests nākotnes parka jau ierastajā rubrikā Eksperts uzmet aci. Būs kāda jauna audiodoka apskats un astronautas Māras domas par to, jo mūziķiem vienmēr savs viedoklis par jau ierastām lietām. Bet es no jums šoreiz atrados uz ilgāku laiku. Tomēr laikstāla vieta nekādā gadījumā nedrīkst palikt tukša. Tādēļ mēs nākotnes parkā izsludinām jaunu konkursu uz īpašās sadaļas laikstāla vadītājas vietu. Piesakieties nākotnes parkā, meklējiet internetā un rakstiet vēstules uz redakcija@zparks.lv. Lai jums viss izdodas! Čau!